Re, viss ēters ir te! Arī bērnus vecuma grupā no 5 līdz 11 gadiem Latvijā varēs potēt pret COVID-19. Pēc dažām dienām sekojot Eiropas zāļu aģentūras lēmumam, tam vakar atbalstu ir paudusi imunizācijas valsts padome. Tajā gan uzsver, joprojām būtiskākā ir senioru un riska grupu vakcinēšana gan primāri, gan arī balsta vakcinācijā. Bet vairāk mēs uzzināsim no padomes vadītājs Dacis Zavackas, ar kuru mēs esam sazinājušies. Labrīt! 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 Sakiet, lūdzu, par kuriem bērniem ir runa, kuriem bērniem jūs ieteiksiet šo te balstu vakci, šo te, atvainojos, pirmo poti vispirms, ja mēs runājam 5 līdz 11 gadu šo periodu, vai tur kā plānots arī īpaši uzrunāt ģimenes ārstus šajā jautājumā? Jā, nu, patiesībā vakcīna būtu pieejama jebkuram bērniņam šajā vecumā, un ja kopā ar ģimeni šāds lēmums ir pieņemts, tad vakcīna būs pieejama visiem bērniem. Bet imunizācijas padoma, un tā skaitā arī pediatri un bērnu slimnīca un ģimenes vakcinācijas centrs jau īpaši aicina tos bērniņus vakcinēties, kam tāpatās kā pieaugušiem ir fonā tādas saslimšanas, kas rada paaugstinātu risku smagai COVID-19 gaitai. Un pilnīgi noteikti ir bērniņi ar onkoloģiskām saslimšanām, ar kādām citām imūnās sistēmas saslimšanām. Tāpatās arī zinām, ka augstāks risks ir cukura diabēta pacientiem. Nopietnis, tiešām ļoti nopietnis risks ir bērniem ar aptaukošanos un citām orgānu sistēmas kādām kroniskām kaitēm. Jā, starp citu, bērnu slimnīcas vadītājs arī pirms mirkli bija pie mums studijā, un tad viņš teica, ka kopumā apmēram 300 bērni ir slimojuši tik smagi, ka ir arī ārstējušies slimnīcā no COVID. Esam jau stāstījuši, bērniem īpaši pielāgota Pfizer vakcīna ir apstiprināta lietošanai. Visticamāk, ap gadu mītā iespējams arī varētu būt Latvijā. Bet izskanējis, ka tātad bērni saņem pirmo vakcīnu, un tad otrā vakcīna tiek rekomendēta pēc 3 mēnešiem. Savukārt, citās valstīs bērniem jau pēc 3 nedēļām to otro vakcīnu dod. Un tas tādu arī neizpratni ir radījis daudziem, kā tad īsti Latvijā un kāpēc. Jā, nu, vakcīna ir reģistrēta ar intervālu 21 dienu tieši tāpatās kā pieaugušajiem, bet arī atkal ar pieaugušajiem mēs jau redzējām, ka tika uzsākta vakcinācija dažādās pasaules valstīs, tas intervāls mainījās un tam bija vairāki pamatojumi. Mūsu konkrētais pamatojums bērniem sākt ar 1 degu ir balstīts vairākos aspektos, viens no viņiem ir šis omikrona paveids. Mēs nezinām vēl, vai esošās vakcīnas darbosies, labi darbosies uz šo paveidu, vai būs nepieciešams pielāgotas vakcīnas. Mēs zinām, ka bērniem kopumā COVID-19 radītais veselības risks ir individuāli nav tik augsts, kā tas ir pieaugušajiem, tāpēc viņiem pilnīgi noteikti pietiek ar 1 degu. Tādā labai imunās sistēmas aizsardzībai vismaz sākotnēji. Un vēl jau ir aspekts, ko mēs esam nu, tātad daudz vakcinējot un arī jauniešus. Diemžēl sapratuši, ka ne tikai pieaugušo vecumā var būt paaugstināt riski kādām retām nelabvēlīgām blaknēm, bet arī bērniem un arī pusaudžu vecumā ir šis reti, protams, ļoti reti. Bet tad, kad mums ir jāsliek svaru kausos potenciālais ļaunums no slimības, un potenciālais varbūt nu, tāds nevēlamais arī no medikamenta vai intervences, ko mēs lietojam, tad tas viss ir nopietni un tas ir jāskatās. Un ko mēs zinām, kad pagarinot intervāls ar 1 degu, šis risks mazinās. Tāpēc tam ir dažādi aspekti un es domāju, ka tas ir ļoti labs lēmums. Un nav tiesa, ka daudzas valstis jau ir pateikušas, ka vakcinēs ar šo 3 nedēļu intervālu. Patiesībā mēs tā labi zinām, ka to dara Izraela, to dara Amerikas Savienotās valstis, kāda būs citu Eiropas valstu lēmums. To mēs redzēsim, un tā pati Lielbritānija jau pat pusaudžus vakcinēja, kopš vakcīna ir pieejama tikai ar 1 degu, un tikai tagad omikrona kontekstā viņi ir pateikuši, ka viņi pat pusaudžiem dos otru tēvu. Tas nav nekāds brīnums. Jā, pavisam īsi, bet viens precizējošs jautājums pēdējā laikā izskanējis no gana daudziem cilvēkiem. Cilvēks ir pilnībā vakcinēts, tātad saņēmis 2 potes, ir ļoti viegli izslimojis COVID-19, un tagad domā, ko man darīt ar to 3. poti, kad man to plānot? Plānot pēc mēneša, plānot pēc pusgada, kur ir atrodams rekomendācijas šādiem gadījumiem?
rekomendācijām būtu jābūt viegli atrodamam gan SPKC, gan Nacionālā veselības dienas mājaslapā. Tomēr, kad arī viņu sociālajos kontos, bet tiem cilvēkiem, kas ir saņēmuši pilnu vakcinācijas kursu un ir izslimojuši, pagaidām balstu vakcināciju netiek ieteikt. Pagaidām uz cik ilgu laiku? Skatīsimies, kas notiks ar Omikronu, jo iespējams, ka šiem cilvēkiem būs nepieciešams ar pielāgotajām vakcīnām veikt kādu papildu tēlu.